Mēs tikko esam nolaidušies uz šīs neticamās salas cilvēku. Šodien mums priekšā ir viena traks izaicinājums. Un cerams, ka tas mums palīdzēs atrast kaut kādu ēdienu. Aiziet! Salām! Mēs to izdarījām, cilvēki! Man ir neliela slepena sastāvdaļa. Beidzot laiks apēst kaut ko labu. Uhuhu! Mēs tikko esam nolaidušies pavisam jaunā salā šeit, Indonēzijā. Un cilvēki, šī vieta ir vienkārši neticama. Nākamās 24 stundas, puiši, es ēdīšu tikai to, ko pats noķeršu. Bet tas vēl nav viss. Mums ir vēl daži noteikumi. Mēs tagad ejam pa šo taku, lai nokļūtu līdz pludmalei, kurā es nekad iepriekš neesmu bijis. Tur mēs noteiksim dažus noteikumus. Un mums ir arī dažas trakas lietas, ko es gribu jums pastāstīt. Man patīk izpētīt šīs Indonēzijas salas. Tikai es un jūs, puiši. Mums ir mugursoma, mums ir zemūdens medību aprīkojums. Un es tiešām nezinu, kas šodien notiks. Kas pie velna? Mums te ir tikai palmas, rīsu lauki. Šeit viss ir tik tropisks un zaļojošs. Pilns ar kukaiņiem. Pilns ar kukaiņiem. Vienkārši saku labrīt vietējiem zemniekiem šeit. Es tikai ceru, ka šie zemnieki neiebildīs, ka es eju pāri viņu laukām. Šobrīd nav cita veida, kā nokļūt līdz šai pludmalei. Tā nu jā, vienkārši eju pāri šiem rīsu laukiem. Es grasījos šķērsot šo lauku, un tad pamanīju kaut ko acu kaktiņā. Tieši aiz manis ir milzīgs būlis. Tas mani būtu notriecis cilvēki. Viņš tagad ir pilnīgi uzvilkts. Un tas mani nolīdzinās, ja es viņam pietuvošos. Labi, dodamies lejā šeit. Šeit arī apmetīsimies. Mēs tikko esam ieradušies šajā neticamajā salā, cilvēki. Un es tagad izkrāmēju visas savas mantas. Es šo esmu stiepis cauri rīsu laukiem, izvairoties no nikniem vēršiem, kas grib mani notriekt bez žēlastības. Un es tagad nolieku šo mugursomu cilvēku, jo es svīstu nenormāli. Tātad mums šodien priekšā ir viens traks izaicinājums. 24 stundas ēdīšu tikai to, ko pats noķeršu, bet ar to viss nebeidzās, cilvēki. Lai sāktu šo izaicinājumu, man šeit ar plikām rokām jānoķer ēdiens. Kad es ar plikām rokām būšu noķēris ēdienu, pāriešu pie nākamā ieroča, kas būs šis rokas harpūna. Jā, tas īsti nav nekāds palīgs, cilvēki. Nav nekāda izredža, ka es tiešām noķeršu kaut ko lielu. Es jau pats sev neusticos, bet cerams, ka ar šo brīnumu varēsim dabūt ēdienu. Tas ir viss, kas būs svarīgi. Cerams, lai pabeigtu šo izaicinājumu, kad būsim ieguvuši ēdienu ar šīm divām metodēm. Ja mums tas izdosies, mēs pāriesim pie šī brīnuma te lielā 1,2 metru harpūnas pistole. Un cerams, lai noslēgtu šo izaicinājumu, mēs baudīsim kārtīgi maltīt saulrietā. Tikai es un jūs, draugi. Labi, draugi, es tagad ģērbjos. Es gatavojos doties tur ārā un cerams atrast kādu ēdienu ar plikām rokām. Es vienkārši šobrīd mirkli apstājos, lai visu apdomātu un pateikt jums visiem milzīgu paldies. Mēs esam pilnīgi jaunā salā šeit Indonēzijā, un tas nebūtu iespējams bez jums visiem. Un pēdējos pāris mēnešus, draugi, es esmu smagi strādājis, lai jums sagādātu kaut ko tādu, ar ko es patiešām lepojos. Nākamo pāris nedēļu laikā, draugi, mēs patiešām laidīsim klajā preces, kas ir kaut kas pilnīgi traks. Tas nav tikai preces, tas ir radīts konkrētam nolūkam. Es rūpējos, lai šīs lietas būtu pilnīgi ideāls. Un lieta ir tāda, ka es nevēlos, lai kāds no jums to palaistu garām. Tāpēc, ja jūs ieiesiet offshoretails.com, ievadiet savu e-pasta adresi. Jūs saņemsiet tikai ģimenei paredzētu atlaidi. Visiem jums, kas esat uzticīgi atbalstītāji un šī kanāla ģimene, draugi. Un es negribu pārāk daudz atklāt, bet kāds no jums drīz varētu doties trakā piedzīvojumā kopā ar mani. Jums visiem patiks viss, kas nāk. Tas ir neprātīgi. Ak, mans Dievs! Es tagad jūtos tik neaizsargāts. Mums te ir mūsu plaznas, mums ir mūsu maskas, un es burtiski tikko dabūju cimdus. Tas arī viss. Tas ir viss, kas mums ir, lai atrastu ēdienu un sāktu šo izaicinājumu. Dodamies ārā, paskatīsimies, ko varam atrast.
Džeči, mēs to izdarījām! Paskatieties uz šo trako radību tepat cilvēku! Tas izskatās pēc kaut kā no kosmosa, bet mēs to paveicām! Mēs kaut ko dabujām ar savām rokām, cilvēku! Tur bija grūti. Kā jūs redzējāt, es meklēju omārus, bet tur nebija neviena liela omāra. Tā nu mēs beigās dabujām šo puisi. Paskatieties uz to. Šīs te, Džeki, ir tas, ko viņi sauc par jūras ežu. Un ko mēs darīsim? Mēs atvērsim šo puisi un izsūksim to sausu cilvēku. Es zinu, ka jaunzēlandiešiem tie ļoti garšo cilvēku. Tātad šis ir visiem jaunzēlandiešiem, kas skatās. Tas burtiski vēl kustās, cilvēku. Paskaties uz to. Labi, paņemsim akmeni un atvērsim šo puisi vaļā. Paskatīsimies, kas ir šajā lietā iekšā, cilvēku. Šī būs laba uzkoda, lai labi iesāktu šīs 24 stundas. Tas man dos kaut kādu enerģiju. Tātad atvērsim to vaļā. Paskaties uz to! Šī lieta vienkārši pamatīgi uzsprāga cilvēku. Paskaties uz visu to, kas ir šeit iekšā. Šo dzelteno vielu te, tu vari patiesībā visu to izsūkt un apēst. Tas patiesībā ir dzimumdziedzeri. Pamēģināsim. Ar to ir diezgan grūti tikt galā, cilvēku. Es nemelošu. Patiesībā tas nemaz nav tik slikti. Skaties, tas nav nekas tāds, pēc kā es gribētu doties un medīt katru dienu. Jūs jau zināt, ko esmu ēdis. Un esmu ēdis daudz sliktākas lietas par to. Nedaudz krēmīga, salda garša. Patiesībā tas nemaz nav tik slikti. Mēs to izdarījām. Mēs esam atķeksējuši posmu ar plikām rokām, cilvēku. Es tiešām tikko peldēju tur un domāju pie sevis, paga, ko tu vispār šobrīd dari? Tev burtiski nav nekādu ieroču, un tu mēģini atrast ēdienu tikai ar savām rokām. Šis tiešām ir viens no tiem jautrajiem izaicinājumiem, puiši, lai parādītu, ka ēdienu var atrast gandrīz ar jebko. Bet plāns ir vēlāk. Es gribu ar to zemūdens harpūnu dabūt kaut ko labu un vēlāk uz pludmales uztaisīt kārtīgu cepienu. Mums jāatrod forša vieta, kur uz šīs salas varam uztaisīt cepienu. Tā kā es nezinu, kur mēs vispār iesim, vienkārši iesim izpētīt apkārtni. Tikai es un jūs, puiši. Bet mums tagad jāķerās pie tās rokas harpūnas. Tas ir tas, ko mēs darīsim. Labi, draudziņ, šis ir tas, ko mēs izmantosim nākamo. Vecā labā rokas harpūna. Ja jūs, puiši, nezināt, kas tas ir, tā burtiski ir tikai kārts ar dažiem žuburiem galā. Tu atvelc šo mazo gumiju šeit un tad vienkārši izšauj. Bum! Un cerams, ka tas mums palīdzēs atrast kaut kādu ēdienu. Es nezinu, ko mēs ar šo varēsim dabūt, bet es ņemšu visu, ko vien varēsim tur atrast, draugs. Tā kā, bam! Aiziet prom no šejienes! Ejam meklēt kaut ko ēdamu! Labi, tas īsti neizdevās, puiši. Mēs palaidām garām pilnīgi visas zivis. Tagad mēs virzamies gar šo piekrasti. Es gribu doties uz jaunu zemesragu, jo visas zivis tur beigās bija sabijušās. Es biju mēģinājis noķert katru zivi tur. Labi, mums te ir vietējais zemnieks. Jā, bet kāds ir tavs vārds, mana dārgā? Medī! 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 Labi, mēs virzamies gar krasta līniju. Mēs dosimies meklēt zivis, mana dārgā. Cilvēki! Jā, mēs dabūsim kādas zivis. Labi, tiekamies vēlāk. Tiekamies vēlāk. Labi, mēs atstāsim leģendas šeit, fermā, un dosimies meklēt zivis. Tā vienkārši dažreiz notiek, puiši. Dažreiz tu izlec ārā un vienkārši netiec pie ēdiena. Un tieši tas arī notika.
bet mēs neļausim tam mūs apturēt. Mēs dosimies gar šo piekrasti, uz jaunu vietu. Mēs jau kāds 10-15 minūtes ejam, puiši. Un tagad esam nonākuši pavisam jaunā vietā. Jūs varat redzēt tur ārā, tā ir zona, kurā es gribu nirt ar harpūnu. Ir pienācis laiks doties uz to izvirzījumu un paskatīties, vai varam kaut ko dabūt ar šo rīku. Mums tas jāizdara, un tad varēsim pāriet pie zemūdens bises, lai cerams iegūtu kaut ko tiešām labu saulrieta maltītei. Aiziet! Mēs to izdarījām, cilvēki. Ak, mans dievs, puiši, tas tur ārā bija neprātīgi. Bija tik grūti dabūt ēdienu, bet man tomēr kaut kas ir aizmugurējā kabatā. Tas nav īpaši labs rādītājs, ja tas ietilps tavā aizmugurējā kabatā, bet beigās mēs dabujām šo mazo draudziņu. Vienkārši mazs ķirurgs zivs. Skaties, tas nav nekāds milzenis, cilvēki, bet esmu vienkārši priecīgs, ka ir ēdiens. Startiem viļņiem tur ārā vēju un to roku šķēpa cilvēku. Tā lieta bija tikpat noderīga kā betona izplenč. Tas nav nekāds briesmonis. Es noteikti par to nestāstīšu saviem bērniem, tas ir skaidrs. Bet vismaz mums ir ēdiens, puiši. Ko es darīšu? Es vienkārši satveršu ādu. Es to noplēšu tieši nost. Un es domāju, ka mums pusdienās būs nedaudz sašimi mazulīt. Līdz šim mēs esam ēduši tikai jūras ezi. Un tagad šo mazo radību te. Mums noteikti vajag dabūt kaut ko labu. Paskaties uz šo bangojumu. Esmu noplēsis ādu tieši no šīs zivis. Šis būs mums nedaudz sašimi pusdienām, draugs. Tā kā uz veselību. Ja tas būtu mazliet maigāks, droši vien būtu labāk. Un tam arī vajag sojas mērci un majonēzi. Bet tas ir sašimi. Mēs esam pilnībā notīrījuši to zivi. Paskatieties uz to, tas skelets ir pilnīgi caurspīdīgs. Tā ka mēs no viņa atbrīvosimies, mums viņš vairs nav vajadzīgs. No tā es pat diezgan labi paēdu, puiši. Jā, tā bija tikai viena maza ziviņa, bet tas bija pietiekami daudz degvielas, lai dotu man mazliet laikam enerģijas. Nav nekādu variantu, ka es pabeigšu šo izaicinājumu apēdot tikai jūras ezi un sasodītu ķirurgu zivi. Tas nav iespējams. Tāpēc mēs tagad ejam pa šo taku. Es gribu izlekt ārā un paskatīties, vai varam dabūt kaut ko labu. Viņiem ir neliela slepena sastāvdaļa. Un cerams, ka mēs varēsim pagatavot ēdienu saulrietā, kas būs lieliski. Tātad jā, ejam tālāk pa šo taku. Paskatīsimies, ko varam atrast aiz šī stūra. Mēs esam tropiskajā Indonēzijā, cilvēki. Tas ir tik iespaidīgi. Ak, mans dievs, cilvēki! Paskaties uz šo skatu tagad. Izpleš rokas šeit. Spēcīgi. Priecīgi, spēcīgi. Lauksaimnieks šeit smagi strādā. Mēs esam nonākuši jaunā piekrastes posmā, puiši. Šī mazā oļainā piekraste. Paskatieties, cik iespaidīgi tas izskatās. Šis ir traki, cilvēki. Labi, man tikai jānokāp šeit lejā, kur ir viss šis smilšu laukums. Un tad mēs varam iekārtoties tieši šeit. Mēs tikko esam nonākuši šajā iespaidīgajā vietiņā, puiši. Un es domāju, ka šī varētu būt labākā vieta, kur izpildīt šo izaicinājumu. Mums ir palicis vēl viens, līdz mēs būsim pilnībā pabeiguši šo. Un tad, cerams, mēs varēsim atrast kādu lielisku pludmali, kur uztaisīt ēdienu. Es saģērbošos, sagatavošos un lekšu ūdenī tepat aiz muguras, jo tur ir kristāli dzidrs ūdens. Un cerams, ka mēs varēsim dabūt kaut ko labu. Šodien mēs esam ēduši diezgan sliktu ēdienu, tāpēc es tiešām gribu dabūt kaut ko gardu šim vakara ēdienam. Kaut ko skaistu, labu gaļu. Esmu pārliecināts, ka šodien esmu pavadījis vairāk laika okeānā nekā uz sauszemes. Patiesībā, es zinu, ka tā ir. Mums jāiet pabeigt šo izaicinājumu. Mums ir 1,2 metrus gara harpūnšautene. Ir laiks doties ārā, draudziņ. Aiziet! Woo!
Mēs to esam izdarījuši. Mēs to esam izdarījuši, draugs. Paskaties uz šo te zivi. Tas ir tik skaisti. Tā ir viena no labākajām zivīm, ko var ēst okeānā. Skaista papagaļa zivs. Un iemesls, kāpēc tās sauc par papagaļa zivīm, ir tas, ka, kā redzat, tām ir knābis, tieši kā papagaļim. Un paskaties uz tām krāsām. Tas ir neticami. Zivis nevar būt skaistāks par šo. Puiši, mēs to esam paveikuši šeit Indonēzijā. Mēs esam izpildījuši izaicinājumu. 3 ieroči, 3 dažādas sugas. Un ir pienācis laiks vakariņām saulrietā. Mums droši vien ir apmēram stunda, līdz saule sāks rietēt. Un tad mēs sāksim gatavot šo lielo zivi. Mēs tūlīt dodamies prom no šejienes, bet es tikai domāju, cik daudz zivju es šodien esmu mēģinājis nošaut un netrāpījis. Nabaga zivis, viņas droši vien ir tik traumētas. Bet labā ziņa ir tā, ka mēs patiesībā nevienai zivī neesam nodarījuši pāri. Lielākā daļa vienkārši aizpeldēja prom pilnīgi veselas. Mums jāatrod laba vieta vakariņām saulrietā, puiši. Tāpēc turpinām izpētīt šo salu. Aiziet, Vu! Es brīnos, ko vietējie par mani domā, puiši. Es vienkārši staigāju apkārt ar šo lielo sasodīto harpūnu pistoli, masku un pleznām, runājot pats ar sevi kameras priekšā. Lielākajai daļai, kad viņi man ierauga, acis vienkārši iemiedzās. Tā kā, kas pie velna šis puisis dara? Tas ir tas, ko mēs darām. Es vedu jūs līdzi šajos trakajos piedzīvojumos. Šeit, attālajā Indonēzijā. Tā ir vienkārši daļa no jautrības, draudziņ. Mēs esam atraduši kādu smilšu plekīti šobrīd. Mēs esam gājuši gar šo piekrasti, kā jūs redzat aiz manis tur lejā. Es domāju, ka mēs tieši šeit arī apmetīsimies. Saule šobrīd riet pie apvāršņa. Mums ir brokastis, mums ir pusdienas. Tagad ir laiks mūsu galvenajai maltītei – vakariņām, draudziņ. Mēs ņemam to papagaļa zivi. Izpleknis, mēs gatavojam to papagaļa zivi, draugs. Nu cik labi šis ir? Vakariņu gatavošana saulrietā šeit Indonēzijā. Sāksim! Tas prasīs visu šo sanesto koksni. Tas viss ir ideāli. Liksim to tieši šeit. Mums ir mazi zāri, mums ir lieli zāri. Mums vajag skaliņus, kaut ko, kas aizdegsies no dzirksteles. Labi. Visa šī vecā banānu lapa ir diezgan sausa. Tā ir kā papīrs. Paskaties uz to. Droši vien varam izmantot šo. Mēs noteikti ņemsim šos līdzi. Šeit esmu sagatavojis apmēram pusi kokosrieksta mizas. Un iekšā esmu salicis visas mūsu sausās banānu lapas un dažus koka gabalus, kas sakrauti ap to kā piramīda. Cerams, ka tas aizdegsies no iekšpuses un labi izdegs, lai iekurtu šo uguni. Es vienkārši to uzbūvēju. Tā ogle un liesma pat laban atrodas kokosrieksta iekšpusē, un viss karstums nāk ārā, tāpēc mums vienkārši jāturpina to uzturēt. Vienkārši mēģinu uguni lēnām piebarot. Mums ir mūsu papagaļa zivs. Es vienkārši esmu izvilcis šo bambusa gabalu caur tās muti un ārā pa tās pakaļu. Ko es darīšu? Es to novietošu tieši tur, blakus ugunī, lai tā var skaisti izcepties pie liesmas. Pārliecinies, ka tas tur paliek ļoti stabils. Un tas tur lēnām gatavosies. Ja vajadzēs, lai tas labāk izceptos, mēs varam to vienkārši nolaist nedaudz zemāk, tieši tā. Un ja mēs gribam, lai tas gatavojās mazāk, mēs varam to vienkārši pacelt nedaudz augstāk. Bet kamēr mēs turpinām kurināt šo uguni, tas tur vienkārši kārtīgi gatavosies, draugs. Es domāju, ka mēs šo izaicinājumu pabeigsim spēcīgi, puiši. Paskatieties uz to tagad, tas izskatās vienkārši neticami. Un mums ir arī neliela slepena sastāvdaļa, ko es jums parādīšu, kad šī zivs būs gatava. Man tikai jāpārliecinās, ka es to turpinu grozīt, lai zivs vienmērīgi izceptos. Bet šobrīd tas smaržo vienkārši neticami. Svaiga zivs. Šī zivs burtiski peldēja apmēram pirms stundas, pat mazāk. Un tagad mēs to ēdam pludmalē. Labi, tam vajadzētu būt pietiekami. Tikko paņēmu šo banānu lapu no tiem banānu kokiem tur augšā. Tā būs ideāla, lai pasniegtu ēdienu. Viņa ir gatava, vecīt. Viņa nav vispār piedegusi. Tā ir tikai āda, kas aizsargā gaļu iekšpusē. Paņemsim gabaliņu no turbāna un lapu šeit. Labi, tā ir mūsu skaistā zivs tieši tur. Labi, mazulīt, šis ir tas brīdis. Mums ir mūsu skaistā zivs tieši tur. Ak, mans Dievs, tas patiešām izskatās neticami. Es gribu noņemt šo ādu un paskatīties, kas mums ir apakšā. Cerams, ka tā ir ideāli izcepta. Tas viss tur ir tikai gaļa uz tās zivis. Bet ar to viss nebeidzās, puiši. Mums te ir slepena sastāvdaļa. Šis tradicionālais sambals. Ja jūs, puiši, nezināt, kas tas ir, tā ir Indonēzijas mērce.
būtībā tas ir čili, tiploki un vēl vesela kaudze citu lietu, par kurām man nav ne jausmas, kas tur ir iekšā. Tātad, ko es darīšu? Es vienkārši atvēršu to un izsmērēšu pa visu šo zivi. Cilvēks, šī lieta ir ļoti asa, tāpēc negribu uzlikt pārāk daudz, bet tieši tik, cik ir tur, tas ir ideāli. Tas ir izaicinājuma beigas. Un zini, mēs visu dienu esam ēduši visādas draņķības, tāpēc ir pienācis laiks apēst kaut ko labu. Priekā, puiši, lai izdodās apēst. Tas sambals, tas ir kā dieva mātes piens, cilvēki. Es to varētu dzert 100%. Es ar prieku to pasniegtu karalienei, ja viņa vēl būtu dzīva, 100% cilvēki. Tas ir viss, kas palicis, puiši, no tās zivis. Mēs to pilnībā apēdām. Ja jums patika šis video, lūdzu atbalstiet, nospiediet patīk un abonējiet. Arī offshoretales.com. Ja gribat, lai jūsu vārds tiek pieminēts, puiši, šis būs traks preču izlaidums. Un es nolētēju jūs visus, ka padarījāt to visu iespējamu. Tiekamies nākamajā piedzīvojumā. Liels paldies! Šuhu! Juhu!